Ugunsgrēkā Papas dabas parkā izdeguši gandrīz 10 hektāru mežu un pagaidām nav zināms uguns nelaimes iemesls, bet seku likvidētāji neizslēdz, ka vainojama parka apmeklētāja neuzmanīga rīcība. Liesmas lokalizēts jau sestdienas vakarā, taču dzēšana turpinās plašāk TV Kurzeme. Dzēšanas darbi Papas dabas parkā norisinās jau trešo dienu. Par ugunsgrēku Nīcas meža dienests uzzināja sestdienas vakarā, tad arī to lokalizēja un apdzēs, bet pašlaik dzēš gruzdošos celmas un sūnas, lai nepieļaut atkārtot ugunsgrēku. Dzēšanu meža dienests paveic apmēram kādās, divā pus trīs stundās. Mēs ceļu mēs neņēmām, jūru neņēmām, mēs abas frontālas līnijas paņēmām. Viens puses mežiņa gāja ar lāpstām un mugursomām, kur ūdens iekšā, no otras puses bija mežiņas piebraucis ar savu džipiņu, kurā iekšā ir speciāli aprīkots meža dzēšanam. Viņš tur ļoti labi nodzēs to fronts līniju. Nīcas meža dienesta vadītājs prognozē, ka dzēšanas darbi būs jāturpina arī rīt un vēl nedēļu veltīs ugunsgrēka vietas apsakošanai. Šeit ir tāda nogāze, kad īstenībā vispirms ar lāpstu ir jātrok tās malas, jo viņš ir uguns iet uz augšu par kāpu un gruzdot. Nelīdz neko noliet ar ūdeni, ūdens viss notek lejā. Tas darbs ir tāds, kad sākumā atrokam, un tad ar šādiem aprātiem arī visu skantīts apakšā visur tiek nodzēsts. Cik lieli zaudējumi nodarīti, vēl nav skaidrs zināms. Ugunsgrēki ir pielīdzamajām dabiskiem procesiem, tāpat kā vētras. Nekādus tādus skaitējumus dabas vērtībām konkrētajā gadījumā mēs nevaram saskatīt un arī nesaskatam. Vienīgais, par ko mēs varētu uztraukties nākotnē, ir jāskatās, kā šīs teritorijas atjaunosies un vai nepastāvēs smilšu erozijas risks. Gan dabas aizsardzības pārvalde, gan Latvijas valsts meža atgādina, ka sausā laikā uzturoties mežā jābūt uzmanīgiem ar uguni. Zana Lākuta, Reinis Andziķis, TV Kurzeme.